Jāņu naktī brauc bez tiesībām svešā mašīnā, izraisa avāriju, kurā viena sieviete iet bojā, bet otra jau 10. dienu ārstēs slimnīcā. Šī avārija un tās sekas izraisījušas pamatīgu sabiedrības sašutumu. It īpaši pēc tam, kad vīrietis, kurš tajā vainojams un bijis aizturēts uz 40 stundām, palaists brīvībā. Plašāk skaidro Miks Kuncevičs. Jāņu naktī starptautiska svecenieku grupa, kas izmitinājās Ēvelē, arī devās lūkoties, kā gadu īsāko nakti sagaida Latvijā, taču viss izvērtās traģiski. Pēc liecinieku liecībām ir bijis tā, ka šī grupiņa ticībnieku devušies bija uz Ēveles skolu, ko viņi dzīvojuši pēc baznīcas apmeklējuma, un tieši šī krustojumā, kur griežās uz šo skolu veco, viņi bija stāvējuši ceļa nobraucamā daļā. Un tad ievērojuši, ka brauc viņam pretī mašīna, kurš bija paspējis nolikt, nolikt malā. Un šis divas meitenes nepaspēja nolikt malā un tika notriekts. 27 gadus veco vīrieti vārdā Elvis Vidzemes ciemā Ēvelē zina daudz. Kameras priekšā runāt iedzīvotāji nevēlas, bet aizskatrā saka, zina, ka par braukšanu dzērumā jau zaudējis tiesības, bet slikts cilvēks nesot. Pēc tiesību zaudēšanas vairāk esot braukus pie stūras viņa draudzene. Piebraucot pie viņa mājas, vīrietis no komentāriem atsakās. To darīt atsakās arī durvis atvērusī sievieti. Nē, nebūs tikās domāšanas. Sabiedrības sašutumu izraisīja tas, ka vīrieti pēc 40 stundu aizturēšanas policijas iecirknī atbrīvoja, gaidot tiesu. Nu, gribu teikt, 24. datumā mēs viņu aizturējām 6. no rīta. Šīs divās dienās, kas ir brīvdienas, bija veikts virknes procesuālās darbības. Bija nopratināts, bija liecīgi nopratināts, bija veikts apskats, bija liecīvieta pārbauda veikta, bija apskats veikta arī mašīnai šī decinātai, šī vietai bija. Un, principā, var teikt, viss procesuālās darbības tika arī izdarīts. Prokurors Andris Pešūdos no komentāriem atteicās izmeklēšanu esot sākotnējā stadijā. Turpinās pierādījumu iegūšanu. Saimes juridiskās komisijas priekšsēdētājs Andrejs Judins norāda, svarīgākais šādos gadījumos ir nevis aizturēšana līdz tiesai, bet gan tas, kādu sodu tā uzliks. Es vērstu uzmanību uz sodiem. Tas ir svarīgāk, jo sods tā ir atbilde par izdarīto. Un ja ir, piemēram, gadījumi, kur tiesa mīkstinā sodu, jo par tādiem noziegumiem tur nav nekāda ne sabiedrīska darba, ne naudas soda, jā, un tad tur ir brīvības atņemšana, vienīgais sods. Un tad, ja, piemēram, kaut kādu apstākļu dēļ tiesa nepiemēro brīvības atņemšanas sodu, te, es domāju, vajadzība pievērst uzmanību. Tāds fakts, ka cilvēks gaida tiesu uz brīvām kājām, tad, ja nav riska, ka viņš atkārtos pārkāpumu, es šeit neredzu problēmu. Lietas izmeklēšana sarežģīja fakts, ka nogalantā un arī cietus ir Gruzijas pilsons. Par šādu noziegumu likums paredz sodu līdz 10 gadiem cietumā, tiesību atņemšana uz 10 gadiem. Miks Kuncevičs, Latvijas televīzija.